Re! Viss ēters ir te! Un pēc šīm ziņām par iebrukumu Ukrainā visas dienas garumā pie Krievijas vēstniecības Rīgā pulcējās cilvēki paužot protestu pret Kremļa rīcību un tā izsakot arī atbalstu Ukrainai. Atkal un atkal skanēja brīvību Ukrainai. Sanākuši latvieši, ukraiņi, krievi. Visiem nožēla par notiekošo un prasību to nekavējoties pārtraukt. Kā pilsonis, kura vecāki palikuši tur, nevarēju palikt mājās. Kad uzzināju par kara darbību, sāku zvanīt saviem radiniekiem. Stāvu šeit jau no paša rīta. 3,5 gadus Latvija ir manas mājas. Man ir daudz draugu ukraiņu, tāpēc nevar palikt vienaldzīgs. Karš ir jāaptur. Man tur dzīvo divi dēli, Ukrainas pilsoņi. Visu dienu sazinos ar viņiem. Man ir kauns un skumji. Man ir Krievijas pilsoņu pase. Es negribu vairs nekādas attiecības ne ar šo dokumentu. Šis ir mans pirmais pikets, un šī ir ļoti, manuprāt, vēsturē ne tik laba diena. Šis solis bija ļoti negaidīts, un tikpat negaidīt es to uzzināju, un arī šodien neaizgāju uz skolu, tikai tāpēc, lai ierastos šeit. Šodien es tā domāju, ka mēs visi esam saaust kopā, tāpēc es ieraudu Latviju Ukrainā un tāpēc es esmu šeit, lai pateiktu, ka mēs visi šeit esam kopā un man liekas, ka mums vienkārši nav citas izvēles. Es esmu ukrainieti un esmu pret karu. Man tur ir vecāki, radinieki. Esmu no Ukrainas dienvidiem. Tagad ir mūsu mērijas plīvo Krievijas karogs un pilsēta ir pilna ar tankiem. Mēs gribam dzīvot brīvā un neatkarīgā Ukrainā. Šorīt man pamodināja tētis zvans no Ukrainas. Viņiem sācies karš. Man ir sajūta, ka Putins un viņa draugi neredz realitāti. Kāds bija jūs sajūta šorīt no rīta izdzirdot, ka ir sācies karš? Nobir asriņas.